1. septembris ir svētki neviens skolēniem, bet arī pirmsskolniekiem. Daudzi no viņiem šodien uz bērnu dārzus devās pirmoreiz. Nezinu, es biju visu laiku mājā. Man bija tikai 5. Un ko tu gribi darīt bērnu dārzā? Neko. Rakstīt, zīmēt. Tev patīk zīmēt? Krāsot arī. Svinīgais pasākums sagatavošanas grupu audzēkņiem, kad pie bērniem ciemos nāk burtu meitene, Kandavas Zīļukā jau ir sena tradīcija. Un ālaši tas līdzi sev nes gan prieku, gan satraukumu. Kurš 1. septembris kā skolotājai jums jau ir? 40. Kāds sajūts? Šodien ir ļoti liels satraukums, jo jauni bērni, jauni vecāki, nevienu nepazīst, pirmo reizi iepazīstamies. Bet ir tā svētku sajūta arī bērnu dārzā? Ir, noteikti ir. Bērnu, kam jautāt, vai jau pazīstat burtiņus, šogad ir ļoti daudz. Jauno mācību gadu Zīļukā uzsāks 113 5-gadnieki un 6-gadnieki. Demogrāfiskā situācija mūs droši vien skars mazliet uz priekšu, jo nesen vēl mums bija dārziņā liela rinda, bet patreiz šī rinda ir sarukusi. Statistika gan rāda, ka pagājušajā gadā, salīdzinot ar 2006. gadu, Kandavas novadā dzimstība samazinājusies par 47%. Mēs jau pat esam pieņēmuši tādu lēmumu, ka mums Kandavā nākošo gadu katrai ģimenītei, kurš Kandavā piedzims bērns un būs deklarējusies, būs 200 latu pabalsts. Vienreizējais pabalsts, jā, un tagad jau pat smējās tā, kad laikam būšot jaunajām māmiņām jābrauc dzemdēt uz Kandavu. Šā gada pirmajos 9 mēnešos Kandavas novadā jau reģistrēti 35 jaundzimušie, kas liek domāt, ka zīmību dienas tradīcijas vienīgajā bērnu dārzā turpināsies arī citu gadu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.